Lielupu ganības pārvērtušās teju tuksnesī. Siena pļavās rindojas uz pusi mazāk ruļu nekā citus gadus. Savukārt vasarā, kas arī sēt lobarībai, vairāk atgādina tikko izdīgušus asnus, kas apstājušies augšanā. Šāda aina pavērs kuldīgs noveda Kabils pagasta bioloģiskajā zemnieku saimniecībā Rozbeķi. Te ir aptuveni 300 hektāru zemes un nodarbojas gan ar piena, gan gaļas lokopību. Saimnieks saka, redzot, ka arī tad, ja sāks līt pietiekoši, sausums jau ir nodarījis paliekošas sekas, nācies pieņemt smagu lēmumu – vienu nozari likvidēt, un tā ir gaļas lielo paudzēšanu, ar kuru te nodarbojās teju 10 gadus. Atāli jau nav vairāk. Zemi melna. Tagad jau mēs jauno sieniņu vedam klāt. Vēl jau kur rudens ir un kur ziema vēl. Nu? Tas ir tas pilnīgi noteikti, jo tā nav bijis vēl kā šogad. Piengūvas jau mums jau arī visu laiku jau attīstās, pareizi sēklojām, izvēles priekšā bijām pa labu piengūvīm. No 50 gaļas lielopiem pirmās govis saimniecība atstās jau šonedēļ. Šī nav vienīgā saimniecība Kuldīgas novadā, kurā lopkopības nozare cieši zaudējumus. Izskatās, ka to barību tā arī nepievāksim klāt vairāk, nu, tik cik vajadzēs. Vēl no attāla, protams, kad cerība, ja šobrīd uzlīst, kā attāla iegūs, bet to, kad savākt visu lobarību, tas ir skaidrs. Un, ja es tagad varētu izmantot izdevības, noteikti aicinu, ja mums apkārt kādam ir pļavas, kuras viņš pats neizmanto vai tikai apļauj un sarulē, nu, lūdzu, dodat ziņu, jo mums tik tiešām zemnieki nāk un prasa, viņi par katru rulonu būtu priecīgi šobrīd. Tie, kuri nāc un sniedz mums šos iesniegumus, arī saka, ka nu, vienkārši samazinās brāķējs lopus, noteikti tiks samazināts. Trakākais tas, ka tās cenas nu, kritīsies atkal, jo samazinās šos lopus, kad gaļnieki tā gaļa arī kritīsies, nebūs vajadzīga. Zemnieku saimniecībā Jaunkalna, kas galvenokārt nodarbojas ar graudu audzēšanu, atzīst, ka zaudēts ir 80% ražas un lietus vairs to neuzlabos, jo vasarā ir savārpojuši mēnesi ātrāk un vārpas ir mazas, bet paši augi zemi. Mēs vārpus gaidām uz jāņiem, tad šogad ziemā es avārpoju jau māja beigās jūnija sākumā, kas arī ir ļoti netipiski. Un vasarājiem arī jau nu, praktiski nedēļu atpakaļ visiem bija vārps ārā, cik nu viņi dod, bet nu, vārps arī mitruma trūkuma dēļ tiek nu, samazināts produktīvo skaits vārpā, graudu skaits. Ja aug būtu normāli attīstījušies, šīm vārpām būtu jābūt šeit kaut kur. Nu, savus 80-90 centimetrus garām viņām būtu jābūt. Šobrīd nu, mēs varam paskatīties, kas notiek. 20 centimetru gari stiebriņi, vārpās ir 3-4-5 graudiņi. Sausuma ietekmē viņi nav varējuši sacerot, līdz ar to ir tikai viens produktīvais stiebrs. Tas liecina par to, ka praktiski ražas nebūs. Nu, teiksim, tai vārpai vajadzēja būt šādai kaut kur. Tas būtu normāli. Vasarājus būs viena daļa, kas vispār netiks kūta, nebūs jēgas kombaina laist uz lauku, jo šorīt nu, pēc tā nosacītās rases, kas nosmidzinājas, arī aizbrauc vēl līdz laukam, aizbrauc līdz vienam auzes laukam, skatīties, kas vai vispār ir kaut kas. Nu, jauzes šobrīd mums ir jau skarās, cerojus vispār nav, ja ir cerojus, tad ir tikai viena vārpa un blakus stiebru nav. Un jau uz vārps ir 5 graudi, kur vajadzēja būt vismaz 30-35 graudiem, nu tad saimniekiem noteikti būs jādomā, cik vispār ir ekonomiski šobrīd laist kombainu kūti. Es domāju, ka tas ļoti smagi ietekmēs visus lauksaimniekus, jo visiem mums ir Eiropas projekti, kuros ir sasniedzamie mērķi. Tie, kas ir ielikuši sasniedzamos mērķus kā produkcijas palielinājumu, nesasniegs šo mērķi. Raža nebūs ieņēmumi, nevarēsim pieteikties arī akcijas degvielai. Jau stāstījām, ka Kuldīgas un Ventspils novada pašvaldības vēršas ministru kabinetā ar lūgumu izsludināt ārkārtas situāciju lauksaimniecībā. Kuldīgas novadā jau iesniegumu saņemt no vairāk nekā 60 lauksaimniekiem. Neizstudina ārkārtas stāvokli, nu, tad es vispār nezinu, ko tad nozīmē ārkārtas stāvoklis. Te jau būs 2 mēneši, mums vispār nav lietus līs, un ja tad neizstudina ārkārtas stāvokli, nu, tad kam tad jānotiek, lai izsludinātu? Uzrunātie zemnieki atzina, ka izsludināt ārkārtas situāciju palīdzētu komunikācijā ar dažādām kontrolējošām institūcijām, kā pēc darbi vai projektu īstenošana nerit pēc plāna. Ieva Benefelda, Alans Pešavits, Skrundas televīzija.